Nu, mantu nešana ir nekas patīkams, nav pēc mani sevišķi. Pēc mārtiņš paņem mikrofoni. Es paņem mikrofonu, man viss kārtībā. Paņem mikrofonu un savu balstiņu. Man ir Jānis Bungs. Viss bunga komplekts. Viss. Stiprākais, jā? Viņš ir stiprākais. Šis garākais arī. Jā, protams. Jā, protams. Man būs čemodāns, ja jūs redzat, nu, ja jūs redzējuši, kā mēs spēlējam mūsu Frank Hill Bleed dziesmu, tad jūs zināt, ka mēs spēlējam kaut kādu koferi, ja? Man noteikti būs tāds koferis līdzi, tikai tur nebūs mikrofons iekšā kā koncertos, bet tur noteikti būs kaut kas silts, jo naktis būšot vēsas, tā man tā es dzirdēju, noteikti ir noteikti kaut kas tieši pretējs, kaut kas tāds, lai var dejot līdz rītam. Galvenais, man liek, manuprāt, galvenais ir ērti apavi, lai nav pēc tam ar pušumiem kājās jāskraida. Man tā šķiet. Apdēļ, tu izvēlās mani. Principā ir tā. Tu ej, pasūties vēl drēbu skapī. Tas ir tā, ja tu vari ielikt skatā. Visu, ko tu vari ielikt šeit, to ņem uz festivālu. Tā viņš ir. Apdērts izdālās mūsnēs, mēs izdērbējams apdērbi. Izdālāmies apdērbi. Nu ko, principā viss ir jau saplānots un īstenībā tā pieredze ir uz gadiem uzkrāta, tā kā nekāda jaunuma man nav. Man ir viss jau salikts, galvenais ir nedaudz kur gulēt un maz drēbes, ticēt, man neko daudz nevajag. Nu, bikses jāpaņem ir krekls, iespējams tas lietus mētels, jo ļoti bieži līst. Vismaz pagājuši, kad būs divusā, bija moments, kad baiga līja. Un tas apģērbs, tas politlēn, tas maisis, ko tu viņš izglābi, principā, situāciju. Bet galvenais labs noskaņojums, kas jāņem līdzi, jo var visādi izbraukt arī, pat bez apģērba. Nu, tu nezini, kur tu aizies, vai ne? Tur visā tur ir meži, tomēr tur meži ir saktis, un, protams, jādejo arī, es domāju, šie ir rērti dejošanai. Nu tā. Galvenais jau jāģērbjās ir tā, kā tu jutīsies ērti, nu. Galvenais es ceru, ka es neredzēšu dāmas ar baigiem papēžiem. Pagājuši, kad es to redzēju, man bija tāds, nu, come on, festivālā ar papēžiem. Mobilais telefons. Jo, ja festivāls ir liels, tad nav iespējams sazvanīties nevienu. Viņi vienkārši var, nezinu, izmest miskastē. Man tiešām, pagājuši, kad pozitīvusā bija tā, ka mēs pašķīrāmies ar cilvēkiem un bija kaut kādā veidā jāsrunā satikties. Viss laiks bija aizņemta zona. Tiešām neiespējami. Kaut kādā tajā brīdī, kad ir visiem pēkšņi vajag zvanīt, es nezinu, tas tā interesanti. Es atceros, pagājušajā gadā mēs speciāli aizgājām, sameklējām, nopirkām tos uzvalkamos, tos maisus virsū, ja, un mēs viņus aizmirsām mājās. Tā kā, un, ja atceros pareizi, tad nemaz nelija beigās, tā kā nav ko nemaz piesaukt, nemaz nedomāt par lietu, brauca tikai, jo festivāls tas nav būt restorānā, tur viss tur kārtība, festivāls ir brīvais, tur jo mazāk drēvi, jo labāk, gandrīz tā. Un pareizais laiks ir izbraukts par ceturtdienu. Jo arī ceturtdien, cik man zināms, vakarā būs Telšu pilsētņā jau šādi tādi pasākumi. Un karstākie festivāla apmeklētāji noteikti to zina, un viņi jau tur būs. Tā kā tiem, nu, es iesaku brauciet, cik ātri varat. Nenožālosiet. Mēs atstāsimies piekdien, 5:00 PM uz I Love You skatuves. Būs noteikti citādāk. Programma muzikālā būs noteikti plašāk nedaudz. Un būsim iespēlējušies, iekustējušies, nu, ar šo visu, kas notiek šogad. Mēs domājums, ka būs arī daudz vairāk laimīgāk cilvēku. Citādāk vai savādāk, dažādā ziņā, gan emocijas ziņā, gan spēlēšanas ziņā, gan visā pārējā. Ko es tev patīk? Jā, es arī tev paši domāju. Pagājušo gadu mums vienkārši bija tā jāsajūt vienam otru. Šogad, man liekas, mēs esam to izdarījuši. Nu, mēs esam vienam otru sačamdījuši, jā.